Čau, čomiņi, te atkal Raivo. Nu ko, ir pienācis pavasars. Esmu no ziemas migas izvilcis savu kabrioletu. Nu tad dodamies tīrīt. Esam nomazgājuši šo mazulīti. Tad pastāstīšu par viņu nedaudz vairāk. Kā jau pirmajā vlogā minēju, kad es arī stāstīšu par mašīnām, par savām mašīnām. Man viņas ir vairākas. Konkrēti šī ir mana vecākā mašīna, kas pie manis šobrīd ir. Viņa nav mana pirmā mašīna, bet no esošajām ir visvecākā. Viņai ir vārds Paula. Man visām mašīnām ir vārdi. Un šis vārds ir par godu manam ļoti labam draugam Paulam, kurš to mašīnu dievināja. Bija laiks, kad viņš jau, man liekas, vizinājās vairāk nekā es. Tad tā viņa tika pie šāda vārda. Šeit ir E36 323 Bembīts 98. gada ar oriģinālo M-paku un visu, ko jūs redzat. Viņai ir parkošanās sensori, kas strādā. Tas ir ļoti liels pārsteigums visiem mehāniķiem parasti. Un vienīgā problēma, kas ar šo mašīnu ir, ka viņa ir bijusi angus. Un, teiksim, godīgi nav tā labākā pārbūve bijusi. Tāpēc es arī ļoti ilgi domāju, ko ar viņu darīt. Jo daudz jau zina, ka E36 tagad jau vērtība tikai ceļās un ceļās. Bet tā jau sāk pārvērsties par retro mašīnu. Es domāju, pēc 5 gadiem labam E36 būs ļoti laba vērtība. Vienīgi šitam pēc papīriem, tā kā viņš ir anglis, šeit tāda vērtība nekad nebūs. Kā ja tas būtu Eiropietis īsts. Tad, tāpēc es arī biju domājis, ka varbūt viņu jāpārdod. Pagājuši vasaru mēģināju. Biju izlēms, kurētu par 3500 pārdot. Bet tā sanāca, kad jau pirmie pircēji skatījās, šai mašīnai izbeidzās sajūgs. Nācās nomainīt sajūgu un sparratu. Tas viss kopā izmaksāja 800 eiro servisā. Un tad man vairs negribējās par 3500 eiro to pārdot. Pa 4,3 es domāju, ka diez vai kāds pirktu. 3,5 jau diezgan augsta cena šai mašīnai šobrīd. Tad tā es ļoti ilgi vispār domāju, ko vajag darīt, bet esmu izdomājis, ka es šo mašīnu nepārdošu. Es viņu restaurēšu, atjaunošu, jo kāda starpība, kad papīros rakstīts, ka tas ir bijis kādreiz anglis, jo principā ir doma, ka viņu pabeigt pārbūvu, uztaisīt visu oriģinālo un tā mašīna paliks man. Ļoti lielu kļūdu es pieļāvu, ka neieliku šo mašīnu garāžā. Visi varam redzēt, kādas ir tās sekas. Man teica, ka tomēr salonu visu var glābt, kad jau rītā vadu viņu uz ķīmisko tīrīšanu, kur visu ļoti kārtīgi un cerams, ka arī labi sanāks iztīrīt. Ja nē, tad būs droši vien jādomā arī par salonu maiņu. Bet jā, tā kā es izdomāju, ka es šito automašīnu negribu pārdot, tad man ienāca prātā ideja uztaisīt video sēriju, kā man veiksies ar šīs mašīnas atjaunošanu. Es pieļauju, ļoti daudzi ir skatījušies cilvēks ar kameru
video vlogus, kur viņam arī bija E36 ikdiena, kā viņam veicās. Tad, es esmu izdomājis, ka es arī varētu uztaisīt šādu pašu E36 ikdienu ar šo mašīnu. Es arī pazīstu cilvēks ar kameru, un īsumā viņš arī viens no iemesliem, kas man pamudināja taisīt savu vlogu. Ziņošu par visu, ko šai mašīnai tagad darīšu un labošu. Un paskatoties, saprotu, ka darba ir diezgan daudz. Ceru, ka rezultāts būs labs. Čau, čau!